savus momentus realizēju, viss būtu savādāk, bet nevarēja aizmirst to, ka viņam bija pāris momenti, kurus viņi arī varēja realizēt tikpat labi un spēle varēja pagriezties pavisam savādāk. Īsti nezinu priecāties vai galvas par šo rezultātu, bet rezultāts ir kāds ir, mums ir otra spēle un viss vēl priekšā. Noteikti pirmās 30 minūtes līdz sarkanai kartītei, 25-30 dominējām laukumā. Viss bija kārtībā, pēc sarkanās kartītes nezinu, kas notika. Šādiem likās, ka mēs apstājāmies laukumā un vairāk dominants pazuda kaut kur un nekontrolējām to kļūtu bumbu. Tie momenti arī vairāk nebija. Līdz 30 minūtē viss kārtībā, pēc tam daudz jautājumu. Es noteikti būs treneru štābam priekšā izskatīt, apskatīties video un redzēt, kur ir problēma. Komanda, kā parasti Malta, Andora, krīt gar zemi pie katras kaut kāda foliņa maziņā. Viņi krīt, vaļājās un sit nos tempu spēlē, neļauj viņu uzkurināt, neļauj ātri spēlēt, mazreiz sodiņu daudz. Un tā ir viņa spēle, tā visas komandas spēle. Tā kā pirmās minūtes, kad ir momenti un mēs kontrolējam bumbu, tad viss būs kārtībā, uzvarēsim un tiksim tālāk. Jā, viss bija tieši tā, kā bija ieplānots, kad, protams, viņi sita no stempu, viņi iet pusstundu pēc bumbas autu met ārā ļoti lēni un vārdsargs vēl tur meklē no trīs bumbām izvēlties, kurš tas ārā. Jā, labi piespēles atpakaļ, bija vienkārši jātrāpa garām aizsargiem, ko es neizdarīju, tur bija priekšā siena. 4 vai 5 aizsargi, ļoti grūti, pirmais, otrais sidiens vārdsargs, paspēja atgriezties vārtos. Protams, būtu nedaudz paveicies, vairāk 2-1, viss būtu laimīgi, viss būtu kārtībā, bet, diemžēl.